Šodien regulārās sezonas uzvarētāji Mogo LSPA savā laukumā uzņems vienīgo komandu, kas šo sezonu ir spējusi to apspēlēt Zemgale LLU. Šoreiz gan neuzreiz arī jāsaka, jā, Zemgale spēlēja labākajā sastāvā, tā tas nav šoreiz, bet šeit bīstams moments pie Mogo vārtiem. Ar Ziemiņu noteikti tika saistīts lielākas cerības, nekā viņš šajā sezonā ir parādījis, bet tagad bīstams izgājiens Vītols. Metiens, bet ir brīvkalns ar īpu tvērši. Metiens garām vārtiem tagad. Bloķēts tiek metiens un pretiņš bukumā var doties Mogo. Zīle piespēl vidū, metiens un Rolovs. Rolovs tiek galā un šeit pēc tam arī asuma vārta priekšā. Tur gan plāta rokas Piškins brīnās, kāpēc pretinieks ir nokrits šeit. Tienā Mogonīgs Zīle. Atvairīt ripa 1-0. Īstajā vietā, īstajā laikā ir Patriks Trasuns. Un Raida viņš vārtos atlēkušo ripu. Un laukumsainieki izvirzās vārībā. Pirmā vairākuma brigāde uz ledus. Maslovskis metiens atlēkusi ripa. Pēdējās sekundes vairākumā, pēdējā iespēja. Strautiņš bloķēts, tiek viņa metiens un šeit jāsako piespēlējis priekšu. Slišāns norājas metiens, bet pacelta galvenā tiesneša roka. Un, nu vai šeit būs soda metiens? Soda metiens. Un pārāk šajā duelī ir Mogo komandas vārtu vīrs. Un joprojām nulīti pretī Zemgales gūtajiem vārtiem neizdodas realizēt soda metienu Vītols. Krūklītiem. Piespēl pa labi, vēlreiz Krūklītis. Vītols. Vītols pauzē, piespēlē. Nu, šeit grūti pat bija saprast, kam šī piespēle bija domāta. Bunktumu vai Krūklītiem. Tagad metiens vārti 1-1! Roberts Vītols gūst savus piektos vārtus šajā sezonā. Precīzs metiens skatiskajā vairākumā. Kupols kreisajā malā labi atrod vidu. Metiens vārti 2-1! Izcila pulpola piespēle un Kevins Strādnieks rehabilitējis par to, ka iepriekš neizdevās viņam realizēt soda metienu. Artūrs Ozoliņš šeit labajā malā. Piespēlē atpakaļ uz zilo līniju. Koreiz maina malu. Un netiek ripa līdz vārtiem. Tagad to savāc Artūrs Ozoliņš. Viņš pagājušajā sezonā cēla virs galvas optubēt hokeja līdz čempionu titulu. Tagad bīstam saspēle. Ripa vārtu priekšā. Ripa pie Dēva Rolova. Un paliek ripa pie laukuma saimniekiem. Tagad vēlreiz Trasuns. Vēl viens Trasuns metiens atvaira Rolovs. Tagad Kārlis Ozoliņš. Šeit metiens Rolovs atvaira, atlēkusi ripu vārtu priekšā. Nu, mēģina tiešām ļoti fiziski spēlēt trešajā periodā mainieki. Tagad Trasuns labajā malā pauze, metiens Rolovs. Neizdodas viņam ar pirmo piegājienu pērt ripu. Mogo tātad savā laukumā pret Viļņas hokeja Pankiem. Un tad bīstams moments un ripa pie Bēķera brīvu kalna. Ceturtdaļa fināla sērijas ritēs līdz vienas komandas trīs uzvarām. Pusfināls fināls gan līdz četrām uzvarām. Vienas komandas izpildījumā Rolovs un ripa ir pie viņa. Arī azartiski cīņa vārtu priekšā un Rolovs pēdējā brīdī pamana ripu, izdodas viņam to arī atvairīt. Tagad pretuzbrukums 2-1. Sēlis metiens garām vārtiem, tur atlēca ripa. Neizdodas Kārlim Ozoliņam apturēt šeit ripu, nu tagad gan ne, un metiens tukšos vārtos un vārti Denis Vilmans 3-1 un Zemgale
otro reizi šajā sezonā apspēlējis Amogo LSPA. Bez lielajiem vārdiem, bez lielajiem līderiem uzvar. 3-1 Zemgale LLU viesos pārspēj Amogo LSPA.